Labdien, mēs esam izstādes atklāšanā. Un šī izstāde notiek Jaunjelgavas pilsētas bibliotekā ar Jaunjelgavu un mani saista radošu sadarbību ar amatieru teātri Spēlmaņu. Un līdz ar to es bieži viesojos Jaunjelgavā un saņēmu arī šo uzaicinājumu, un man ļoti saviņoja, ka Jaunjelgavas bibliotekāres izvēlējās tieši šo darbu grupu, kuru sauc Sievietes dienas grāmata. Bet mēs stāvam pie izstādes afišas, un es mazliet pastāstīšu par dažiem no darbiem, kuri ir izstādi. Šī ir pirmā darbu grupa, cikls, kuru es saucu Dziedēšana. Un šis cikls sastāv no četriem zīmējumiem krāsām. Pirmais zīmējums ir rožu lauks. Un tas man saistās ar rītu, jo tas ir kā mūsu dzīves rīts, kad mums liekas, varbūt pasaulē ir rožu lauks, līdz pašai pamulē. Un lūk, mēs varēsim tad ieiet un atrast skaistāko rozi. Tā mums šķiet no rīta. Šeit ir zīmējums, kas saucās Rozes diena, arī no cikla Ziedēšana. Un šī ir tā diena, kad ir atrasts cilvēks, kas varētu mums līdzās. Un šī dienā viss ir krāšņs, koši un skaisti patiešām. Nākošais darbs saucās Rozes vakars. Un te ir arī tas, kad nu, kā jau vakarā, varbūt nogurums, varbūt raizes, varbūt upes, varbūt domas par to, kas būs rīt un kāda būs nakts. Un tas tad arī ir šajā darbā šis satraukums, jo pašas rozes jau ir mazāk, viņa vairs nav tik daudz. Pēdējais cikla zīmējums ir Rozes nakts, kurā mēs redzam sievieti un vīrieti, kuri ir laikā, kad jau ir satumsis. Un vīrietis atpūšās, bet sieviete aizvien ir nomodā, un šī brīdī viņa cenšas ielūkoties nākotnē, lai saprastu, ko tā var nest. Un viņus sargā gan uguntiņa, kas uztur viņu mīlestību, gan roža jums, kas ir virs viņa galvas. Thank you.